Esmu aizvien bijis jūtīgs cilvēks un neslēpju to. Varbūt pat svešai vietai un laikam. Pirmās manā atmiņā atgriežas bērnības ainas. Tad tās izdziest, atstāja tikai sajūtas un dīvainu ilgošanos. Tas ir laiks, kuru nespēju nosaukt, bet redzu tik skaidri, kā formulas fizikas mācību grāmatā, kur lietoju visu savu apzinīgo skolotāju mūžu. Piena separators. Pilnpiens ir divu šķidrumu mehanisks maisījums. Tajā ir laipiens, kam blīvums 1,04 grami uz kubiku centimetru, un krējums, kura blīvums 0,93 grami uz kubiku centimetru. Atšmedes spēka ietekmē krējums pakāpenis uzstel piena virspusē, taču tas ir ilgstošs process. Daudz ātrāk krējumu no laipiena atdala piena separatoru. Separatora galvenā daļa ir rotējošs konusveida trauks. Tajā no piltos trauka A ietek pilnpiens. Rotējošā trauka iekšpusē piens sāk rotēt. Pilnpiena sastāvā esošais laipiens, kas ir blīvāks un ar lielāku inerci, tiecās aiziet pa pieskari, tādēļ nonāk rotējošā trauka malā. Pa atveri divi tas iztek no rotējošā trauka, pēc tam pa caurulu 4 ietek apakšējā paliktajā traukā. Krējums paliek tuvāk rotācijas asī B un pa atveri 1 iztek ārā. Tas aizpūst pa caurulu 3. Fizikas zināšanas man aizvien bija palīdzējušas izprast daudzas visai nesaprotamas dzīves sakarības, un es izlēmu dažus eksperimentus parādīt ciema ļaudīm. Ciemā visi zināja visu par visiem, bet saudzēja viens otru. Izlikās neko neredzam, nedzirdam un nesaprotam. Tā dzīve vismaz arī te bez liekiem sarežģījumiem. Bija reiz laiki,
kad te tika cepts un vārīts Berlīnes zaķis, Visbādena stirna un droši vien arī kaut kas no Romas. Nu, barons Lūps jau ļoti sabiedrisks cilvēks, ļoti darbīgs, mehānikas pārzinis, elektrības zinātājs, pils bija telefonizēta, mans tēvs dzīvoja pavisam necilā istabiņā, un kanu baronam ievajadzējās, piezvanīja, un tēvam vajag formā. Noteikti formā, ne jau šādā tādā. Visnotāļi cienīja skaistas sievietes. Viņam, kaut arī nebija precējies simpātiju, bija daudz. Un viena no tām bija, izvēt to, istabene. Nu, laika gaidā piedzīvoja. Istabene, tojošās zemlības. Lai varons paglaptos, vajadzēja aprecināt ar kādu no mūsu cilvēkiem. Par cik viņam bija mašīna, tad jau pabraukāja arī tos lieskroga pusi. Un tur arī līdzīgi sekas bijušas. Nu, un viņš aprecinājas, protams, veiksmīgi ar kādu tuvējo zemnieku ne zemnieku un iedevis viņam pārcēlāja amatu. Tā lieta ar baronu bija nobeigta. Viņu vairs nedrīkstēja runāt par viņu, bet domāt neviens nevarēja aizliegt. Viņi to darīja vairāk nekā jebkad agrāk. Un tā barons viņas acīs ar katru dienu kļuva aizvien skaistāks un varenāks. Tagad vienotreiz es eju pa ceļu un satieku jauna meitene, un es jau jūtu viņas asinīts ir kaut kas. No baronu vajag. Jā. Nu tālu, protams, bet jā. Tomēr. Jā, bet tu tomēr saredzi, jā. Un kaut kas vaips tos arī tāds. Arī, jā. Cilvēks ar savām domām noskaņojas uz to jautājumu, kas tiek meklēts, un šī nūjiņa reakcija faktiski ir tā reakcija, kuru nekontrolē saprāts. Es tagad uzdodu jautājumu par hartmanīnijām. Ja? Nu, tā viņas ir. Ē, te kaut kas vēl parādījās, tas jau vēl interesanti ir. Barons šai vietā sen nav vairs redzēts, bet gaujenieši pirms svētkiem aizvien vēl pārbauda muižas ansambļa maģisko spēku. Un te kaut kur ir. Arī paralēli. Viņi lepojas ar savu pili, tāpat kā pats barons. Nostājās tā. Es tagad uzdod jautājumu par hartmanīnijām.
Ko jūs zināt par Romu? Šeit divi brāļi kopī bites, slauc govis, vāra liepziedu teju, un šeit skolotājs Grāvis zina stāstīt par barona Vulfa noslēpumiem pilno dzīvi. Pēc medību sezonas gaujienā barons Valdemārs Vulfs devās katru gadu uz savu dzimteni Vīsbādeni Rietumvācijā. Un tā tas bija 1858. gadā. Vienmēr arī tur pirms medībām notika dzīres un pēc medībām. Barons dzīru laikā iemīlējās vietējā barona sievā. Iesākās romāns, bet par to drīz vien uzzināja sievas vīrs un izsauca Juliusu Vulfu uz divkauju. Julius savu pretinieku divkaujā nošāva. Un toreizajā Vācijas tiesa viņam piespieda cietumsodu. Julius cietumā pierunēja cietumsargu, ka bēgsim uz Latviju, uz viņa muižu atzeli, un viņš tur solīja cietumsargu bagātīgi apbalvot. Un Vulfs turpināja dzīvot. Bet pagāja 13 gadi, viņš atkal atgriezās uz medībām, domāja, ka viņu nepazīst. Bet tomēr dzīru laikā viņu pazina nošautā barona dēli un izstrādāja atriebības plānu. Bernardu Anda kapos ir galvenā. Noslēpums viņa neizpauž. Viņi tos ātri vien aizmirst. Un tomēr zinu, jo esmu pārbaudījis, viņa tos vēl ilgi atceras. Ciema padoma Bernardu kundzei atvēlējusi mājas pie kapiem. Tur īri nav jāmaksā, un viņa kopā ar vīru un dēlu rūpējas par gaujienas mirušajām un vēl dzīvajām dvēselēm. Des Finanzminister Hans Eichel. Vor dem Hintergrund der Flutkatastrophe hat sich die politische Stimmung in Deutschland offenbar gewandelt. Das geht aus der jüngsten Umfrage des ZDF Politbarometers hervor. Wäre am nächsten Sonntag Bundestagswahl, würden sich 38% der Wähler für die SPD. Mehr als 1,5 Wochen nach dem Beginn der Jahrhundertflut in Deutschland gibt es trotz leichter Entspannung an der Elbe noch keine Entwarnung. Die Flutwelle reicht nach Behördenangaben derzeit von Wittenberge im Nordwesten Branden, die hat sich auf hohem Niveau stabilisiert. AZ 93.6 Berlin. Das Wetter. Die aktuellen Temperaturen. In Berlin hat sich die Luft auf 25 Grad erwärmt. In München zeigt das Thermometer 22 Grad an und in Frankfurt werden 23 Grad. Bernardu meita izmācījusies par frizieri. Un viņa ir tā, kas ciema jaunkundzes sapucē visos dzīves gadījumos. Nu, katru dienu jau nē, bet pa svētkiem. This Bloomberg on the along with Ian Hunter, and it's time for stocks to watch. Genentech loses in courts as Anna takes a look. The biotechnology company Svētkus Londonā nesvin tik bieži. Šodien londoniešiem kāza diena. Nopļautais siens dienu pagaidīs. Un kad govis izslauktas, viss notiek kā barona laikos. Pastaigā uz pils parku, viņi saposušies dodas paši ar savu traktoru. Thank you.
back to look at this morning's top business news and a preview of the U.S. markets. Join us each weekday morning for Bloomberg on the Money. Barons Vulfs jau bija sabiedrisks cilvēks, elegants, ļoti darbīgs, ugunsdzēsējbiedrības priekšsēdis, azartisks mednieks un liels dzīves baudītājs. Ciemi ļaudis, ikreiz ieraugot kādu svešinieku savā pusē, meklē viņa sejas vaibstos nepārspējamo barona pievilcību. Augšā! Kad jūs par stāvu neuzliekat? Par stāvu uzliekat, ne? Un tagad ir trapenē tāds gadījums, es jums varu izstāstīt. Vienā ģimene visi vīrieši vienkārši izmirst. Un ko es uzzināju? Ka to vīriešu vectēvs, kurš kādreiz tiesā noliecinājis un notiesāts nevainīgs cilvēks, Un viņam ir pateikts tā, ka jūsu paudze izmirs tikai tāpēc, ka jūs tā rīkojaties. Un lūdzu, un tagad visi mirst. Un visi mirst. Ir palikuši vairs tikai sieviete, vecā māte, nu tā kā māte un viens dēls. Pārējie visi zem zemes un daudz. Nu tā ir. Un es tiešām tiču vajag vainīgo pret vainīgo un nāvi pret nāvi, bet tikai ne. Nevis kaudzes. Viens, da audiencia stoš, ke fiencia šuga stas embatur na te. Cannatella, oi cannatella, cannatella, cannatella. No sākuma bija, piemēram, bailes kapsētā naktī. Arī mātī bija bailes. Tagad nav nekāda problēma, nekad kurās nakts stundā, tiksim, man kapsētā kaut kas ir vajadzīgs, es tur aizēju un izdaru to. Un, tiksim, ka liek tumsā pa kapsētu, es tur spokojos, vai ne? Bet māti piecelt, piemēram, patumšā laikā vienīgais iespēja iet no kapsētas puses un pieklapēt viņai pie loga. Un tāpēc viņa neslēdz stāvu skultā, ka kāds no kapsētas puses daudzās pie loga un grabinās. Tas neesmu redzējis spoku, nenozīmē, ka viņa nav. Bet nu man nav gadījies viņiem sastapties. Viņa jau tur dienā dzīvo ar tiem visiem kopā. Viņa tur tajā kapsētā jūtās ar tiem krustiem aiz logiem labāk nekā viens otrs ķemeru sanatorijā. Jā, tās nav tām labākām domām vispār. Nu, vispār, ja sāk domāt par to, tad gribas ticēt Dievam, protams. Kaut gan es neesmu nekad arī, teiksim, kad es viņu būtu noliedis. Neesmu arī nekāds ticīgais. Bet, nu, tā perspektīva man sevišķi nebija, godīgi sakot, kādreiz ņemt un nomirt. Es domāju, ka ir labāki varianti. Kādreiz, kad biju mazs, es cerēju, ka mēs palikšu vecs, tikmēr būs izdomājuši kaut kādas mūžīgās jaunības zāles līdz tam laikam. Ne? Bet, nu, jo vecāks paliek, jo mazāks cerības liek uz tiem zinātniekiem.
Piens, tā ir ikdienas rūpe, bet skaistākos mīlestības noslēpumus gaujienā sargā stārķu pļavas, kur meitām aizvien vēl prātā tikai puiši un puišiem meitas. Sešos, kad saule aust, rīta darbos laiks apstājas turpat uz lauka, tur satiek Vulfa sapņus un dienas darāmo. Ciems dzīvo svētku priekšnojautās. Jašam vienīgajam ciemā vēl ir rati un zirgs, kas jāapkaļ. Būs jāved uz pili skolotājs. Un Jaša nevienu darbu nemīl darīt par roku galam. Nāc tu šeit, labi, labi, es turu un pakalu. Mierc! Mierc, kur liekāsi? Skolotais Grāvis mēģināja izpētīt baronu noslēpumu, lai gan lieta nebija kļuvusi skaidrāka, bet gan aizvien tumšāka un noslēpumaināka. Un skolotājs mierināja sevi ar domu, ka viņam jābūt pacietīgam. ...1872. Gadā baronese Šarlote Vulfa uzbūvēja Gaujienā kapliču. Un kā pirmo tur apbēdīja savu vīru Julius Vulfu. 1970. Gadā kapu apzadzēja, kapliču uzlauza un meklēja vērtslietas. Bet nekādu vērtslietu neatradati, kapu atstāja atvērtu. Pēc dažām dienām Gaujienas puiši izstrādāja otru ļoti sliktu ļoku. Atkal iekāpa kapā un mēģināja baronu izvilkt, bet tas viņiem neizdevās. Tātad traktoru mēģināja piesienot klāt viņam auklu, tā pārtrūka. Un tad kāds no viņiem nogrieza Vulfa galvu, iebāza maisā un visi aiznesa to uz tuvējo veikalu. Un veikalā piesolīja vai nevēlās pikt cūkas galvu. Nu un izbēra no to no maisa. Bet cilvēki pārbijās, izklīda un ļaundari to galvu aiznesa atkal uz citu vietu, un pēc dažām dienām viņa tika atrasta un atlikta atpakaļ kapā. Meitenēm patīk paslēpes spēlēt baronu pils bēniņos. Rotaļādamās tur kāda maza jaunkundze ikreiz pagriež galvu uz loga pusi, un viņai šķiet, ka tur pie loga noslēpies barons, kas viņu apbrīno. Viņa dzird, kā sirmais kungs viņu uzrunā, un vēl viņai liekas, ka viņa tai brīdī ir tikpat skaista, cik skaista reiz bija viņas vecmāmiņa un māte. Tad viņa nobīstas un plaši atvērtām acīm sāk skatīties debesīs. Arī cūku bēras Gaujienā ir diezgan ikdienišķa procedūra, kuru parasti izmanto nelielā ģimenes budžeta palielināšanai, kas ciema ļaudīm mazāks par latu dienā. Šis ir īpašs brīdis, jo ciemnieki gatavo cienastu savai pils baldei.
normāli. Un point seulement en trois matchs. Pendant ce temps, au stade de Félix Bollaert de Lens, les Français jouent gros ce soir contre le Danemark. C'est le match aller du premier barrage qualificatif pour le Mondial 2003. Le Danemark est la bête noire des Françaises qui retrouveront pour ce match leur attaquante vedette, Marinette Pichon, élue meilleure joueuse du championnat professionnel américain. Daudz mistikas ir šai ciema ikdienā. Piemēram, mušas. Tās virtuvē vairojas ātrākā sēnes pēc lietas. Tā vien šķiet, ka katru sekundes daļu melnā lidojošā masa desmitkāršojas. Un ja kāds censtos apgalvot, ka pasaulē ir tāda vieta, kur mušas sen jau ir izmirušas, Elmāra onkulim būtu grūti tam noticēt. Pāri nāvisai, tas bija manim apmetušās, un elles bēdas bija man uzgāzušās. Bēdas un bailība nāca man virsū, bet es piesaucu tā kunga vārdu. Ak, kungs, izglāb manu dvēseli. Tas kungs ir žēlīgs un taisnis. Mūsu kungs ir žēlīgs. Iekš tā vārda Dieva tā tēva, Dieva tā dēla, un caur spēku Dieva tā svētā gara. Āmen. Man patīk tā aura. Ieejot kapos, ja man no rītiem sāp galvā, es tabletes nemeklēju. Es ieju kapos, iztaigāju rīkumu, putni dzied, klusums, tāds miers. Un ticiet mani, es esmu vesela. Un es kapos varu strādāt, un ne man sāp kauli, nekas, un vesela un visādi. Un ja tikai es kaut kur pastaigu tā uz citām pusēm, tad nu kā jau vecam cilvēkam visā kapusē tā ne. Mīļie cilvēki, man uz skatu, es uz ielas pusi loks man aizverts, uz skapiem man naktī stāv vaļā. Es gribētu redzēt kādu spoku, bet neviens nenāk un nerādās. Un cik labā aura šeit ir iekšā gulēt, kā man šeit ir labi izgulējušas, un ja bērniem pusdienlaikā kādreiz bērni jau pie manis gan ar neguļu, jo viņiem ar kaut kādi tādi aizspriedumi ir, bet maz bērniņi, mazi kā aizmieg. Nu, cik veselīgi guļ, tik veselīgi guļ. Nu, šeit taču nenokā nav jābaidās, jābaidās ir no dzīvajiem. Šeit nenokā. Es sargāju viņus, un viņi sargā mani. Bernarda mājās mieru nav nevienu brīdi. Kad lielās domas izdomātas, saimniece atkal steidz apkopt savas sanatorijas teritoriju, tad jāpadod papumēst, un kad vakars klāt, jāsteidz šūt jaunas sērulentes un jāplūc puķi svītnēm.
Labdien! Pirmajā gadā es vēl nebiju šeit kapsētā, bet arī uzreiz tajā gadā ienācu. Mums šeit viena jauna sieviete, skaista. Nu vienkārši nevienam neko ļaunu nedarīja. Viņai dēls bija ar pirmo vīru, viņa izšķīrās. Un dēls ļoti viņu mīlēja, viņa mīlēja dēlu un arī jaunais vīrs to dēlu mīlēja. Un viņa bija stāvoklī tagad ar otru bērniņu, ar otru vīru. Nodeva veikalu, aizgāja atvaļinājumā, aizgāja dekretā. Un viss būtu labi. Un tagad arī atvaļinājumā laikā aizbrauca ārmestiros viņa personīgā mežā zāģēja. Gan viņas tagad, nu tas jaunais vīrs un arī māsas vīrs zāģēja kokus. Un viņai tieši tajā momentā vajadzēja iznākt no mājas un saukt viņus vakariņās. Tieši tajā momentā, kad tas koks gāzās. Un viņa bija tajā pusē, kur galotnē jākrīt. Un viņa abi kliedza, nenāc. Un viņa it kā vēl, tai uztraukumā, it kā vēl drusku paskrēja. Un ar galotni. Un ar galotni viņu nosita, viņu, gan topušo bērniņu. Un pagalam. Un tur tūga tikai vienas sekundes, ja viņa nebūtu nākusi. Ja nebūtu, bet bija viena. Tas bija traģiski. Te bērēs, es jums teikšu, tā ritīgi akmeņi brēca. Ne tikai cilvēki. Tas ir šausmīgi. Arī tagad viņa šeit guļ kapiņos un viņu vienmēr aprūpē vīrs un nāk dēls. Arī to gājienu, ka nāk dēls uz kapiem, es bez asarām nevaru noskatīties. Nu, kā iet dzīvē. Un viņa nevienam neko ļauno nebija darījusi. Sestdienas vakari, gaujienā klusi. Meitām akmentiņtēvs kurina pirti, pienes pirtslots, atnes ūdeni un uzmet garu. Puiši iet mežā, tad nosnaužas pusstundu līdz naktsmaiņai gatarī, lai cirsmā varētu būt atkal klāt no rīta. Tā ir laimīga dzīve. Un kas tā laime tāda vispār ir? Viss par to runā, bet neviens to tā īsti nav redzējis. Kad koki krīt, tas ir kā kad krīt zvaigznes. Var kaut ko vēlēties un neteikt nevienam. Iedomāties un noklusēt. Bet sapņot gan nav laika. Jānis nakts apgaitā iet katru dienu. Viņš dzirdējis meitas pirtī dziedamu un garām ejot kā nojautās sajūtas viņu siltos nobriedušos augumus. Bet ko viņš zina par puišu un meitu priekiem? Neko viņš nezina. Viņu mājās sagaida sieva, cepti kartupeļi un, ja paveicas, 100 grami pašbrūvētā. Bet cik tas ir labs? Redu. Jā,
cent mīlestība iekārs un nočiep meitai bučīņu. Un kad pie vārtiem štiroties, tad jauneklis pēdievojās tos vēlreizos, vēl vienu reizīti. Mīlē vienu, mīlē otru, mīlē trešo, mīlē visās trīsās uz reizi, lai saļo jaunībā. Lai zaļo jaunībā, vēlis ir man vecumu, lai dzīvo jaunībā. Es apsēžos bieži un es varu pat stundām ilgi sēdēt, skatīties un domāt. Un domāt un domāt. Man māsas man apbrīno, kā tu tā vari, ka ņem kaut ko rokās vai adī vai ko vai kā. Es vienkārši sēžu un domāju un domāju. Domāju pa visu dzīvi, pa visu ko. Man tā ļoti patīk. Vai kā ir viss labs, tāpat visu pārdomāju, apskatos un izdomāju, kāpēc tieši tas tā ir, un tas nav tā, un kāpēc tā, un varbūt, ka vajadzēt šitā. Un arī visu labo domāju, ne tikai slikto vien. Vienkārši es esmu tāds, kad skatos ārā pa logu un domāju. Un vīrs tā bieži saka, jau atkal esi aizsēdējusies. Un atkal tā man iztraucē no domām, tad atkal tad es sāku strādāt. Domāju, kāpēc dzīve ir tik īsa, kāpēc mēs nevaram visi cilvēki dzīvot draudzīgi. Draudzīgi, viens otru nekrimst. Kaut kā tik īsa dzīve. Kādas notiek visādas traģēdijas, arī tepat uz vietas un visur un visur. Bet mēs vienalga tā vēl viens otru kaut kā. Bet kāpēc tā? Nevajadzētu tā. Tāpat mežā, saka cilvēki, cūkas noēd zili, krīdus izplē. Koki jāzāģē, kad koki ir pieauguši, nevis jālas koku zāģē. Tas ir mans piedzīvojums. Mīlestība. Cilvēks ir kā iemīlējās, tad viņam cits nekad nav prātā, kā tikai tā meitene. Kaut es viņas iegūtu, bet zini, kā ar viņas nāk. Un kā tu esi iemīlējis, tad tu esi nezini, ko darīt sev. Tāpat citos zarus ar kādreiz štirnam nav ko ēst, ne sārā, lai viņiem būtu ko ēst. Tā dziedāja tautu tīrumā uz akmeņa stāvētam. Tad lai trīc visa tauta zeme, lai dzīt mana māmuliņa. Tad ilgi skatos zilā uz tālēs, kur tu esi, kāpēc tu nenāc? Te viss aizvien ir kā barona laikos. Arī medībās gaujienieši iet Wiesbadenas mežos. Reiz ir tāda duša, kad nekā nepatīk. Brauc vai uz elli vai nekā nepatīk. Nestrādāt nekā. Kādreiz ir tā, ka nav tā veselība, atdoma, ka tā vajadzētu kaut kas būt, ka nav, tā nav dzīve. Ka ir dzīve, tā ir. Ja. Ko tu darīsi, kādi jāstrādā, katru reizi. Ja. Un ja, agrāk jau bija labi, tā bija krievlai, kā teica, smagi ir un tā. Bet tā bija vismaz nauda cilvēka. Cik tagad ir nav bojā gājuši cilvēki.
Daudzais, kā žinoja. Kas tagad? Ne darba nav. Ja. Nu labi, mēs uz tiem laukiem dzīvojam, tad mēs paturam tos lopiņus vai tos sivēnus, vai kas tad ir mums gaļa, tas. Ar ko tie pilsētnieki vai kur? Dažam nav ko ēst. Nu, mēs to esam visi paēduši vienmēr. Un badā neesam, ka kaut ko daram. Ko tu gribētu tu? Dzīvot vēl? Vēl jau mirt negrib. Tagad 70 gadu būs rudenī, tu redzēsi, kā būs tā veselība. Vai nodzīvos, vai nenodzīvos. Tik ilgi jau nenodzīvos, kā tevs un māte. Kur tad? Ne jau visi vienai. Veca laika cilvēki bija stiprāki. Kā mēs tur esam. Ir reizes, kad nakti nosēdēts vaktē, un pret rīta puses suķi vietā kaimiņš nāk pretī pa lauku. Kā nu kuram? Kā kuram? Ir traktors, ir dažam ir traktors labs, dažam ir zirgs. Man ir zirgs. Mašīna arī laba lieta, ka ir, bet ir zirgs ar kā kuram ir, to cienam. Kā pie sirds, to pieņem. Dažam zirgs, dažam traktors, dažam mašīna. Ja, tā ir. Viņu pabrauc, pļaun, ar viņu var ar, ar to traktoru. Art var, zemi, un ar zirgu ar var ar zemi un pļaut. Jā, tik vajag pļaunmašīnas. Information and entertainment 24 hours a day, live from London. Tik maz ir to, kuru mīlestība nav noslēpjama. Tie ir tie retie, kas stāv augst pār mums. Kāds brīnums pacēlis viņus pāri, mēs viņus nesaprotam. Mīlestība ir izlīdzināšanās ar dabu. Tā ir iespēja apjaust pilnību uz laiku. Gada izslaukumā, kas ir apmēram 3000 kg piena, ietilpst vairāk nekā 360 kg vērtīgu barības vielu – tauku, piena cukura, vitamīnu, minerālu vielu. Viens litrs piena nodrošina gandrīz pusi no cilvēkam nepieciešamā neaizstājamo aminoskābju diennakts patēriņa. Piena analīzes uzrāda 30 dažādu vitamīnu klātbūtni. Privée européenne, conseil en gestion et optimisation de patrimoine des particuliers, Joël Collado. Un bel après-midi sur les plages de la Manche et de la mer du Nord, un temps orageux sur le sud-ouest, cet après-midi des Pyrénées. Kapsēta vispār diezgan spēcīgi nomierina, jo es pat nezinu, kāpēc. Tāpēc, kad cilvēki, kas ir skrējuši, un es nezinu, strādājuši, un visu vienā mirklī viņi vienkārši nav, un viss.
strādāju, tad kapsēta vispārējais vienkārši liekas nebūtisks, pilnīgi galīgi. Jo vai nu mēs būtu neatkarīgi, vai kāda pakļautība, vai valdība būtu jauna, vai veca kapsēta jau nemainās. Cilvēki tāpat tās tur visu laiku ienāk. Tas tāda vieta pilnīgi nemainīga. Viņi tur nāk un nāks, un lai kas arī nenotiktu. Kas ir traģēdija? Nu, tas jau droši vien. Praktiski tā jau katram traģēdija arī, lai kas nenomirtu. Nu, teiksim, izcila traģēdija, ka viss pagas pārdzīvot. It kā nav, nu, tur jau tā lieta, tā dzīve būtība, ka nav neaizvietojama cilvēku vispār. Il presidente russo Putin ha accolto oggi a Vladivostok l'estremo oriente russo il leader nordcoreano Kim Rove Libere in vista del Gran Premio della Repubblica Ceca di domenica. Il dottore ha preceduto le altre tre onde del brasiliano Barros e dei giapponesi Kato e Ukawa. Settimo tempo per Loris Capirossi, decimo per Max Biaggi. Arnau Vensan ha fatto segnare invece il miglior tempo nella classe 125 davanti. Izceļās ar ilgu mūžu, tādu profesiju pārstāvi kā bendes, reanimatori, kaproči, jo viņiem ir tieši saskars man nāvi. Nu, pēc idejas jau, nu, kas var būt traģiskāks kā nāvi vairs. Hier wäre ich Ihnen sehr einer. Ui, Mauer, das wäre ein Brot Mauer. Mauersteine. Eigentlich ist ja gut egal. Nicht Besitz meines Vorfahrens zu können, dann kennen. Und Kosten werde ich gewiss. Und da, das ist ein Tumsch. Da, mit herzlichen Grüß, Ihr Werner Koch, Pensionär. Pensionierter Studienrat. Jūs varat iedomāties, ko viņš vēlās? Viņš vēlās kā piemiņu kādu akmeni, lai viņam aizsūta no pils mūriem vai no pamatiem. Vai... No vecās pils. No vecās pils. Kādas atmiņas, jā. Viss ritēja savu gaitu, bet šī ziņa no ārpasaules satrieca un aizkustināja Dzintras kundzi. Un viņi steidzās izpildīt divaino barona pēc teča lūgumu. Taču jocīgs jau gan tas lūgums bija, bet viņa to nespēja atteikt. Tā, Rudīt, man ir tām lietas. Nezinu, kā to var izdarīt, bet tu jau zinās labā. Man ir... Jā, no šūtās mācī, bet tu paskaties, tas sūtījums redz ir šitāds. Ceļš bija šaurs un nelīdzens. Zirgam te vajadzēja iet soļos. Pa labi Berlīnē Jašu gaidīja Bernārti, pa kreisi Alvateri. Viņš reti iegriezās šai pusē, bet šodien svētdienas kamzolī brauca nobaudīt Bernārtu Māru pašbrūvēto šņābi,
kamēr Alvateros pie cerīgā vaislinieka bija ieradies dakteris. Nu, es labāk uzpīpēšu. Ko tu šķobies? Kas jūs pa dzērājiem? Nu, tu vajadzēja pamēģināt kā tur, vai viņš deg arī vai nedeg. Lai te kārtīgi vidū. Sārkos viņi ir? Lai visu to glāzi laukā. Nu, lai dugumu klāt. Paga. Tikai ūsas nenodedzina. Ne jau glāzē, tev uz galdu. Nu, ir. Uji, pelos. Dēk. Nu, kāda 85 vajadzētu būt. Skaties, ūdens nemaz nepaliek uz galdu. Kondīcijai noteikti būs labs vaislinieks, nav pārvarots. Tad tu šņāc vien. Un šito jau mēs paprojām. Nu labi, kā būs, būs. Pats bikses, zini. Nu, cikl Jāni. Nu, davai šeit. Thank you.
Pa bērēm vispār ir pieredze ļoti liela. Kaut kur ir nospēlēts pārsimts bērēs, 15 gadu garumā ir akti kapi. Dažu mēnesi vairāk. Ir gadījies, kad arī pa diviem kapiem dienās, teikt, trijos mēnešos viens. Un ir redzētas patiesi traģēdijas, ir pilnīgs fars, kad visi bērinieki klīst pa kapsētu. Tad beigās tikai atmāk puķis saliek, pat izvadītāji nav dabūjuši. Nu, ir pārmērības, kur nezin kā pie kapa uzvesties, tāpēc tam viss tur aizaug vienkārši. Pat vainags nenovāc. Es uzskatu, ja cilvēks saka tā, vai man nav vai no nāves, es gribu mirt, viņš liekuļo. Liekuļo. Mēs visi gribam dzīvot. Visi. Un lai cik veci mēs būtu, mēs vienkārši gribam dzīvot. Tad veselīte varbūt vēl palidot te pa gaisu. Tāpat nu, pat šajā nedēļā man ir norakti 4. Varbūt, ka viņas kaut kur vēl lidinās. Nu, tur taču nekā nav. Taču nekā nav. Iet tie mani gadi jau tagad kapsētā, mēs vienkārši mirstam bez jēgas. Un no rītiem pamostoties taisni, tad gribas sacīt, vīrs, es vēl šodien jau esmu pamodusies. Paldies Dievam vēl! Piederēja nauda un vara, no kuras tā bija pārsātnējusies līdz pretīgumam, bet no kuras tā teikties tomēr nevarēja. Šīs zemiskās slāpes ievilka krogu zaņķī vīrus, kuriem sabiedrībā bija nopietna un cienījama cilvēka slava, un trausla saburošas sievietes, no kurām dvesa pievīlība un daļums. Tagad tikai 4 gadi, kā nav gotiņa. Vienmēr pustoņi bijuši un visu laiku esmu piedalījusies. Tagad nu, jau palieku tā veca, bet iepriekšējos gados arī vēl dēlam palīgi aizgāja. Tam ir gotiņas vēl un nu, jau esmu palikusi veca, bet vienmēr visu mūžu savu esmu ņēmusies ar kustoņiem. Es
braucienam, liekas, es uzskatu, ka tas ir iztrakākais. Tad ir jāskatās katrā mākonītī, katrā vējiņā, katrā un jāgrābi un jāskrien un tā. Visi skaistašies ir cilvēks vesels un dzīves priecīgs tā sienas smarža un vispār tā visi procesi tā ķirpu tādā likšanā un veidošanā. Nu visi skaisti, ja cilvēks ir pie spēka pilns un tā. Un arī tas gandarīns, ka ir padarīts un nāk jau prātā, ka nu, ziemā būs labi, kad nu, varēsim varu govi tā, kā viņai patīk un tā, visi skaisti. Tā ir mums, ir, kas ir pakāries un tā mēs tāpat runājam un domājam, kāpēc un tā. Bet īstais iemeslis jau cilvēks pats to zina, kā tur ir bijis. Nu, bet nu, ir tādi gadījumi, kad sieva aiziet pie cita un nevar izturēt. Bet tā ļoti maz. Ir jācina savi gadi. Savas spējas, sava dzīve, nu viss ir jāzina. Piemēram, tā kā tagad, ja 70 pāri gadiem, tagad nu, mēs tik briesmīgi nodarbosimies ar mīlestību, iesim un tā. Nu, burtiski sirds taču to neturēs. Sirds taču to neturēs. Mēs tagad varam, mums jau tas laikmeti tādi, ka mēs nu, visus savus citus orgānus varam nu, vēl nu, uztaisīt, uzprišanāt, visā kā pietiek mums. Bet sirds taču mazs kulaciņš. Tā taču nevar izturēt. Vai tur mīlēt sievu un mīlēt vēl otru un mīlēt vēl trešo un visiem būt labs. Viņai ir jāplīst. Es tā domāju. Kad atved jaunu klientu, kapumāju saimniece iet to sagaidīt. Un tad pārliecinājusies par to, ka viss ir kārtībā. Vismaz uz brīdi atstāja aizgājēju tuvinieku ziņā, pie asarām. Un sāpēm, kas šai brīdī vairs nedzīvo vientulībā. Jau pēc brīža jaunpienācējs kļūst par viņas aprūpējumu un ir aizvien tik tuvu, cik vien tuvu viens cilvēks otram var būt pēc tam, kad viss ir beidzies. Skolotājs bisenieks, baronu Vulfa Sulaiņa dēls, sapucējies šokar pilī gaida viesas,
tāpat kā reiz viņa tēvs. Tas ir mazliet pārdroši, ko viņš šai vakarā iecerējis. Barons Julius von Wolfs ir cilvēks ar plašu redzējumu. Ap 1850. Gadu tika uzcelta Gaujenas pils, Šloss Atsela. Barons ļoti lepojās ar jaunuzcelto pili un visu mūžas ansambli. Galveno ceļu izvietojums ir tāds, ka tie atrodas svarīgāko ceļu krustpunktā. Barons iedomājās, ka viņa celtā pils, Šloss Atsela, ir kā Eiropas centrs. Nu, Barons Wolfs jau ļoti sabiedrisks cilvēks, ļoti darbīgs, mehānikas pārzinis, elektrības zinātājs. Bernarda Zanei tā būs pirmā lielā balle. Balle ar īstu balles kleitu, balles mūziku un, ja palaimēsies, arī ar dejām. Bet viņi jau zina, ka nedrīkst pārāk daudz sacerēties. Citādi no tā visa iznāks tikai čiks. Skolotājs atcerējās savus fizikas eksperimentus un tieši tos, kurus savu laiku pilī reiz jau tika redzējis. Skaņai mūsu dzīvē ir visai liela nozīme. Kā rodas skaņa? Skaņa ir svārstību rezultāts. Tikai ne katras svārstības rada skaņu. Skaņu rada svārstības vismaz ar 16 Hz frekvenci. Bet pārāk augstas svārstības ausī vairs nav dzirdāmas. Tā ir ultra skaņa. Vienkāršākais skaņas avots ir svilpe. Te nu viņi atkal visi bija kopā, savas pils ballē. Tas pacilāja dvēseli un miesa. Pildīja sirdis ar dīvainu satraukumu un vēl lika ticēt visiem iespējamiem un neiespējamiem dieva brīnumiem. Apkūstīvam. Un skan kaut arī vāji otra. Kā tas var būt? Ballē visi jūtas, it kā nemaz nepazītu viens otru.
It kā būtu sācies cits laiks, jo viss, kas noticis līdz šim, ir vienkārši aizgājis pagājībā. Ciguža kundze dejo ar Māri Bernārtu no Berlīnas. Skolotais Grāvis dejā apskāvis skaisto Sofiju Lorēnu. Brāļi Sizaski, kā jau temperamentīgi itāļi, uz deju aicinājuši smukākās un jaunākās ciema meitas. Un akmentiņ Jānis jau neatpaliek. Sievas sēž un noskatās, bet Alvateru meita uz balli pat atnākusi ar savu dēlu. Dejot viņi prot, un skolotājs Bisinieks aizdomājas, kā tas varēja notikt, ka Parīzē, Berlīnē, Londonā un Romā neviens pēc viņiem nekad nav sērojis un ilgi vēl nesēros. Un šī doma viņam likās gana smieklīga un gana skaidra. Tāpat kā Kinska baltais uzvalks. Eksperimentā demonstrēsim elektromagnētisko indukciju. Vadu tinums ar visai ievērojumu viļumu skaitu. Mēs ieslēgsim strāvu. Cienījamie vakara viesi. Esmu jūs aicinājis pilī, lai atcerētos Gaujienu kā galveno ceļu krustpunktu, kā Eiropas centru, jo tepat netālu tak ir Berlīne, tepat netālu ir Parīze, netālu ir Londona, Vīne, Roma un pat barona Wolfa dzimtā Visbādeni. Tātad par Eiropas centru, par Schloss Atzel. Heute Nacht die Welt, Sonntag für mich, heute ist ein Mensch wie ich. Heut singt mein Herz, was ist das nur? Das ist ein Liebeslied an die Natur. Rosen so rot, Veilchen so blau, alles ist schön, wohin ich schau. Wie das geschah, weiß nur ich. Heute macht die ganze Welt Sonntag für mich. Die Sonne lacht, der Wald erwacht, die Blumen blühen, die Blüten blühen. Jeder Baum schaut mich an wie ein Traum. Kann es denn sein, dass mir allein die schöne Welt so gut gefällt? Sieh doch zu, heut ist kein Mensch glücklich wie ich. Heut singt mein Herz, was ist das nur? Das ist ein Liebeslied an die Natur.
apmeklēja pils īpašnieku. Tur, ko viņš tos dimantus noris, gan nezinu. Tik zinu, ka te kaut kur bija Rundeļa skolas. Tā vismaz vecs ļauts stāsti. Cik no taisnības to mēs nezinām. Šodien mēs esam pulcējušies pie barona Juliusa von Wulfa pils. Barons lepojās ar uzcelto jauno pili un visu šeit redzamo muižas ansambli. Un viņam patika arī tas, ka tepat tūmā pie pils krustojās daudzi ceļi. Viņš uzskatīja, ka šloss Adzeles muiža, ir kā Eiropas centrs. Un tāpēc vietām, kur dzīvoja galvenokārt mežsargi un arī citi viņa muižas ļaudis, viņš piešķīra Eiropas pilsētu nosaukumus. Berlīnes nosaukumu barons piešķīra muižas lopkopju mājām 2 kilometri uz austrumiem. Bet Londona mežsarga māja dienvidu virzienā savas dzimtās vietas nosaukumu Vīsbādene barons piešķīra mežsarga mājai meža biezoknī ziemeļa austrumu virzienā. Citam pienāktos tas gods pārgriezt lentu un atklāt Eiropas centru šeit Gaujienā. Lūdzu, skolotāji! Eiropas atklāšanas svētki Adzeles muižā ir divkārši svētki. Ir atbraucis kino, kas ciemā nav vairs redzēts kādas 10 gadus. Tur uz ekrāna, kas pļavā no tālienas redzams kā mazs punktiņš, dzīve ir cita. Citādāka nekā tā, kas tepat. Un tad vairs nevar saprast, vai par to vajag smieties vai raudāt. Thank you.
tāpat saimniekoja. Cenšamies māju turēt daudz maz kārtībā. Tāpat darīt, kā mūsu senči ir darījuši. Visus darbus pieprotam. Saime bija laukā pie darba. Saimnieks mala graudus jau no vakarīta, un saimniece visu dienu sēdēja pie ratiņa. Katru rītu viņa pamodās ar priecīgām domām. Nu, tagad droši vien kas gadīsies. Bet neatgadījās nekas. Un viņa iemācījās būt laimīga ar to, kas viņai piederēja. Vai visā pasaulē atradīsies vēl skaistāka vieta par šo, viņa domāja.